interesants ļoti stendiņš, man patīkās arī ir Smith & Wesson, un parādīšu visiem interesantiem, vien ļoti interesanti ieroci, es domāju, tādu pistoli, kuram nepieciešams bipods ir kājas, nu, kā redzat, visas pistoles šeit ir ļoti nopietnas, jā, nu, nu šī ir rītīgi nopietna pistola, nu, kā redzat, arī ir te, arī šī, nu, protams, ir arī līnija parastām pistolēm, o, tādi man pašam ir, tikai melnā krāsā. Protams, te ir viss, kas ļoti, ļoti, ļoti daudz. Visdažādākās, nu, ir arī maziņas, mazie brālīši tām pistolēm, lielie pistolēm. Smith & Wesson, viņš noteikti zināms visiem. Nu, tāds interesants Smith & Wesson, ten viņš.